Labdien! Ir aizritējuši 14. nedēļa, bet 15. nedēļa, tā ir nedēļa, kurā mēs ļoti nopietni gatavosimies. Kā? Lieldienā! Zaķi! Zaķi salēkuši pa visiem stūriem un šonedēļ būs ļoti daudz informācijas par to, kurā vietā mums gatavot Pasku un kādas mēdz būt Paskas. Kādām mēdz būt paskām receptes. Un tāpēc es jums vēlreiz atgādinu, tiešām, lai jūs varētu ļoti sekmīgi veidot pasku, tad noteikti ņemat dubulto sietu, paspējiet to vēl pasūtīt līdz lieldienām, vai arī dzenā ātrāk izņemiet, jo dubultais siets ir tieši tāds, lai mēs šeit veidotu pasku. Paskai ir jā no tekās vai jā atsolojās. Un lūk, tas, kad šeit mums ir šīs kaiņas, tas nodrošinās tiešām brīnišķīgu jūsu paskas atsološanos. Un jūs būs uz galda garda, stingra un garšīga pasha. Tātad domāsim par lieldienu galdu. Un arī šodien tāpēc mēs šeit esam sarūpējuši tādu programmu, lai jums pastāstītu, kādas vēl lietas mums būtu paskai nepieciešamas. Nu, kā viena no svarīgākām lietām, protams, mums ir šī te mūsu zaķu kaste. Kaste, kura jau pat pa sevi ir vesels liels piedzīvojums ar daudz skaistiem dzelteniem zaķīšiem. Bet šī te kārba no tātad viena pieskāriena vāka bļodas, tātad ir īpaši ar to, ka šeit mēs varam salikt iekšā kārumus. Kārums, kas ir nepieciešams svētkiem, un tā mums būs ļoti brīnišķīga dāvana, ar kuru mēs varēsim doties ciemos, jo kārba, nu, ir tāda pieklājīga lieluma, 2,4 litra tilpums, un tur mums būs gan iespējams ievietot pīraugus, gan šokolādes olas, gan parastās olas, būs iespējams veidot skaistu iepakojumu, un doties ciemos. Jā, šonedēļ vēl turpinās īpašais piedāvājums uz šo te kārbu un arī uz dāvanu komplektu, kurš būs nemazāk noderīgs lieldienu laikā, kad mēs gribēsim savu gan galdu dekorēt, gan šķīvīšus dekorēt, gan keksiņus dekorēt. Mums noderēs gan jaunais skaistais dekorētājs, jo dekorētājiem ir jaunas skaistas krāsas, un noteikti lūkojiet filmu, kurā var redzēt, ko ar dekorētāju mēs varam dekorēt, un kārbiņu, kurā mēs visas šīs lietas nevien varam uzglabāt, bet arī dzen kādu cienestu aiznes savai draudzenei. Tātad tas mums būtu par lieldienu tematiku. Ja? Un dabīgi, kad topot salātiem, topot rasolam, topot dažādiem tātad smēru vielām, ko mēs liksim uz mūsu lieldienu maizītēm un pēc tam mūsu skaistajās bļodiņās, dabīgi, kad noteikti noderēs supersonika smalcinātājs. Jūs jau zināt, kāpēc mēs tam pievēršam tik lielu uzmanību, tāpēc, ka tām ir akcijas piedāvājums. Un mēs zinām, ka supersoniks, tas ir jauns tādā ziņā, ka ir vāka konstrukcija jauna ir tātad nažu konstrukcija, un līdz ar to šis izstrādājums vēl kvalitatīvāk veids visas savas darbības virtuvē, kas mums ir tik ļoti nepieciešams. Jau pagājušajā nedēļā mēs priecājamies par šīm skaistajām kārbām. Kārbas no saucamās klīr sērijas. Un kārbas, kuras tiešām ir brīnišķīgas, tad, kad jūs gribat sakārtot savu leduskapi. Jo beidzot, šīs kārbas ir taisnstūrveida, un es ceru, ka mans operators arī var parādīt nedaudz tuvāk, cik burvīgi un
skaisti šajās kārbās izskatās nāciens pēc veikala, kurā ir saliktas iekšā dažādas gardas kūkas, bulciņas un vēl kādi citi tātad kārumi, kas atkal ļoti labi noderēs svētku laikā. Jā, šoreiz mēs kūkas necepām paši, bet tas bija ar nolūku, lai parādītu, kad mēs varam ļoti veiksmīgi doties uz veikalu, doties ar visu šo te skaisto kārbu, savietot tajā iekšā kūkas, un tātad šādā pat veidā šīs kūkas atstāt uz galda. Bet mēs varam darīt arī citādāk. Mēs varam šīs te visas maizītes kūkas, kuras mēs esam atnesuši no veikala. Jā, mēs varam izkārtot speciālā traukā, kurā tātad mēs atkal varam iegūt prieku tieši šajā te laikā, kad gatavojamies svētkiem. Un šonedēļ mums ir tātad ļoti brīnišķīgs izstrādājums konsultantiem dāvanās. Un tas ir lielais servēšanas draugs, kā mēs viņu saucam, Zieds, jo tiešām tā arī šis draugs izskatās kā viena liela, skaista puķe. Un mums būs pavisam labi, jo pirms mēneša mēs varējam iegādāties un nopirkt zaļā krāsā ziedu. Un tas labi būs priekš mūsu, varbūt vīriešiem, kuri šādā traukā marinēs gaļu pavasara cēlienam, pavasara dažādiem pikniķiem, bet mēs, meitenes, mēs šajā traukā gatavosim salātus, mēs šajā traukā servēsim dažādas uzkodas un tātad arī dzen varēsim gatavot dažādas mērces, piemēram, lūk, mazā smalcinātāja, gatavosim mērci un ievietosim šajā te kārbā. Trauks lietojams ir kā bļoda, tilpums vairāk kā 5 litri. Šī servēšanas daļa ir liekama virsū, kā vāks, un šādā veidā mēs varam bļodu aiztaisīt ciet, tad, ja mums nav jāizmanto šī servēšanas paplāte, bet, ja mums ir jau kādas lietas noservētas uz tātad speciālās sadaļas trauka, tad, lūk, mums uz galda arī var būt divi trauki, kuros ir iekšā servēts ēdiens, gan apakšējā traukā, kurš pilns, iedomājieties ar pīrāgiem, gan lūk šajā zieda daļā, kurā ir daudz, daudz uzkodas. Un tikpat labi varbūt šeit mums būs daudz uzkodas, un tas mums būs kā vāks virsū, un tādā veidā atkal mēs iegūsim ļoti skaistu, ideālu trauku pavasara, vasaras, vakariem un piknika burvībām. Nu, un arī šoreiz mēs vienkārši tīri reāli jūs gribam parādīt, ja? Kad, piemēram, jums nav bijis laiks pašām cept, jūs devaties uz tātad kulināriju, iegādājaties kādas brīnišķīgas pizzas, iegādājaties bulciņas, visas tās mēs te lūk skaisti varēsim izkārtot uz šī te mūsu tātad trauka. Jo varbūt pietiksies, kad mums būs viena kārba pilna kūkām uz šīs te servējamās daļas, ja? Un lūk pārējās kārbiņas, kā jūs redzat, cik viegli tās visas viena otrā ieguļās iekšā, lūk saliekam skaistās, garšīgās, smaržīgās bulkas, mēs tās varam salikt ar lielu kaudzi, ar ļoti gudru ziņu, mēs speciāli sameklējam, lai jūs redzētu, ka šīs bulkas ir nevis maziņi groziņi vai maziņi piņģerotiņi, bet gan lieli produkti,
Tad mēs varam droši šo te lielo vāku palikt virsū un teikt tā. Jā, mēs jau esam, varētu teikt, gandrīz gatavi svētkiem. Tad, kad svētki jau noskan un skan dinini, svētki klāt, tad mēs lūk atveram un noņemam šo lielo vāku nost un mums ir skaisti servēts galds. Bet, tad, kad mēs vēl dabūsim šīs skaistās bļodas, mēneša beigās, tad jau no mūsu galds vispār mirdzēs kā saulīte. Tāpēc, lai jums šonedēļ, 15. Nedēļā, labas ballītes, lai laba mums ir un purvīga tikšanās un tāda vērtīga tikšanās mūsu Zoomā, kur rītā Zooms tātad notiksies 5. Aprīlī, pulkstens 9. Rīta Zooms un vakar Zooms pulkstens 7. Noteikti, noteikti, lai mums ir burvīga tikšanās tapervāra akadēmijā, kur notiks kā parasti ceturtdienā pulkstens 9. Un pulkstens 7. Un grupu vadītājiem un pašiem labākajiem konsultantiem noteikti nedēļas beigās Baltiņpeču viesnīcā es gaidīšu jūs pulkstens 12. Uz tapervāra grupu vadītāju sapulci. Nu lūk tā, lai burvīga un brīnišķīga un saulaina un ziediem bagāta šī nedēļa.